kā katru gadu arī šogad notiek sacensības, kas saucās Latvijas kausa. Bet šogad jaunājums ir tāds, kad ir mainīts sacensību formāts. Un tās formāta izmaiņas ir tādas, kad pirmkārt ir Latvijas kausā divas disciplīnas. Tas ir copa pilsētas vidē, jeb tā saucamais street fishing. Un otra disciplīna ir spinningošana no laivā. Tas lielākais jauninājums ir tas, kad ieskaitē iet tikai un vienīgi trīs sugu zīves, asars, līdek, zandarts. Turklāt viņām ir jābūt, viņas var nodot tikai trīs lielākos eksemplārus. Tas nozīmē, ka te nav runa par kaut kādiem 10-20 zivīm, bet pieņemsim laivās, te runa konkrēti par 9 zivīm. Tāpat ir ieviests ierobežojums, minimālā izmēra ierobežojums asarim. Tas ir 25 cm laivā un 20 cm ielas street fishing sportistiem. Protams, tas viss ir darīts ar tādu domu, lai tā kā, nu, uztaisīt to pasākumu maksimāli interesanti un uztaisīt viņu ar tādu domu, ka sportistam ir jāmāk noķert trofeju, viņam jāmāk noķert ir pēc iespējas lielākas zivs. Akvatorija šogad nav ierobežota, atrodamies mēs laivu centrā. Principā sportisti var izvēlēties, kur viņi grib braukt, jebkurās vietās. Tas nozīmē, ka noteikti ir daļa uz Ķīšezera aizbraukusi, gan jau, ka ir aizbraukuši gan uz Lielupi, gan uz Buļupēm, gan palikuši Daugavā. Nu, to mēs visi redzēsim beigās pēc rezultātiem. Vēl tāda niansīta ir tas, ka beidzot, manuprāt, ir notikusi tāda ļoti laba lieta tīri rezultātu ziņā. Rezultātiem ir ieviesta kā online saucamā tiešraide, kur attiecīgi sportisti noķerot zivi, viņu uzreiz viņu mēra, viņi fotografē viņu un viņi sūta tiesnešu kolēģiem. Tiesneši attiecīgi raksta šo zivs svaru uzreiz iekšā tādā tabulā. Un jebkurš cilvēks online var redzēt visu laiku, kā mainās situācija tabulā, restīvi, kurš ir noķērs ko, un cik centimetri, cik balles, nu, teiksim, viss dinamiski redzams. Otra disciplīna, kas ir street fishing, tas vispār par Latvijā, manā skatījumā, tas ir tāds, nu, sacensību līmenī jaunums. Pamatā ir tā, ka pēc pasaules pieredzes tiek sportisti sadalīti pāros, viens no otra nedrīkst attālināties tālāk pa 20 metriem. Ķēra visi draudzīgi, pārvietojas tikai kājām, nav ne transports, ne sabiedriskais, ne personīgais, nekāds. Un tur mērķis arī ir. Tur ir mērķis iesniegt 10 lielākās zīves, no kurām 5 maksimāli var būt asari. Street fishingam asari ierobežojums ir nedaudz mazāks, tur ir 20 cm. Bet kopumā man šī disciplīna man personīgi liekas visinteresantākā. Rīga vispār ir ļoti labā vietā atrodas, jo mums apkārt ir ļoti daudz ūdeņa. Un tās iespējas, kur ķert bez laivas no krasta, ir tiešām daudz. Līdz ar to es ļoti ceru, ka šogad šajā disciplīnā parādīsies labi rezultāti. Jā, tās ir galvenās nianses, kas mums šogad sagaida. Tikko pazaudēju vienu wobleri, jau pašā sacensības sākumā visticamāk nokod līdek. Bet nu nav fakts, ka liela, jo maziņās viņam mazie tie asie zobiņi no priekša pirms pavadiņas paņēma pārīvē augu. Daži aizgāja kaut kur tālu projām, bet es domāju, jāapmakšķerēt ir patās tuvākā akvatorija. Un pēc tam jāiet pastaigā uz Vecrīgu pie lielā krista. Street fishing vispār tā, es baigais street fishermans neesmu, bet pārsvarā tas ir urbānā vidē, kanāli, kaut kādas upītes, atteks. Un pārsvarā ar mikrokātiem dažādiem līdz tur 7-10 gramu uz maziem maneklīšiem, maziem džigiem, ultralaitu un ķēra nelielas ziltiņas asarīšas. Bet šī gadījumā te ir Daugava sacensības un mērķis noķert lielāku zīvi, lai iet ieskaitē, nevis uz kvantitāti, nevis uz daudzumu. Tagad tādi bišķi niknāks kāds, lai var tālāk aizmest, pa cik makšķerēm no krasta upe liela. Un attiecīgi, jā, ar mazais kāds arī līdz ultralaits, bet pagaidām ārā viņu neņemšu, mēģināšu noķert kādu lielāku zīvi. Viss zīves, protams, ir catch and release. Noteikumi arī, kas izlasot nolikumu, likās saistoši interesanti. Sākumā tiek izlauzēti makšķerēm pa pāriem, kas principā ir viens pret otru makšķerē it kā, bet tanī brīdī, kam arī jūs esat kopā, jūs esat komandi, jo domājat, uz kuriem kopā iet. Jau zivs vajag abiem. Un, principā, tas mērķis ir komandai būt pirmā otrā vieta, un tad jau sacensība beigās redzēs, kuram vairāk paveicās, kuram mazāk. Strīdēties, protams, nav vērts.
ir tā, ka jāiet kopā, nedrīkst būt distance lielāka par 20 metriem. Viens otru kontrolē, tā kā tā teikt, viens, katrs viens otram ir tiesnesis. Jā, makšķeriem kopā pirmās 4 stundas viens skaitās vadošais makšķernieks, otrās 4 stundas otrs. Bet, nu, tā kā tā ir komandas, domāju, var arī vienoties abi kopā, pieņem lēmumu, kur iet, izdomā stratēģiju, palīdz viens otram. Iepazīst jaunas cilvēkus, draugus, ar kuriem neesam kopā makšķerēs nekad, tas arī ir interesanti. Tā kā, principā, formāts ļoti interesants. No. No. Kā gāja divas vārda šodien? Baigi labi, īstenībā. Baigi labi? Jā. Kas patika, kas nepatika? Par cik es pirmo reizi kaut ko tamlīdzīgi piedalos, man vispār viss patika. Starts, protams, bija šitā. Starts bija labs, ne? Jā. Tas es pārsteicu, ka mēs vispār gan ar savu laivu, gan ar mūsu otro ekipāžu, ka vieni no četriem nesportistiem esam tik augstā vietā. Jā. Nu, un kā formāts vispār, tas 3x3? Ir baigi labs īstenībā. Nu, tas es tā nemāku diezgan objektīvi spriest par to, par cik nav tik liela pieredze. Bet visā kopumā ir baigi, ka es domāju. Viņš viņu padomā stratēģiju visu. Nu. Street fishing makšķerēšanas ehalot, tā ir Lorenz izkapēts ārā. Paskatījāmies, kur te kaut kādi tādi sēklīši, kantītes, nu, un tad jau uz jušanu, tad, kur varētu būt, un apmēram tās vietas arī nostrādāja, plus mīnus. Nav nekas tā baigi. Tā kā laivā ar ehalotu, tāpat tās arī pēc šito tu vadies tikai no krasta vai ar kājām. Apmēram tā. Un kā vispār patika copa? Baigi labi, jā. Nu, pirmo reizi kaut tādā disciplīnā un kā vispār, nu, formāts kā tāds, teiksim? Formāts ļoti patīk, viss ideāli pagaidām, organizēšana, viss apmierina. Un, teiksim, tavuprāt, nu, tā Rīga vispār novietojums kā tāds, ir okei šādai disciplīnai? Ir okei, te ir daudz, kur copēt, mēs tādu mazu laukumu tik nostaigājām, bet mums vēl ir, nezinu, daudz kilometrus varētu nostaigāt. Restīvi vajadzētu atkārtot to visu? Atkārtot, un ir vēl kur iet, un nevar iztaigāt vienā vai divās dienās. Pastāst, kā patika disciplīna? Kas tev liekas, kas tev man patika, nepatika? Nē, viss super labi, bet šodien nometās ūdens. Jā. Un baigi slidinie tie akmeņi bija. Jā. Es tā vēl neko cīkais ar maniem gājas, sasīt kāju. Aha. Bet no tā pilnīgi man apmierina un bija daudz opas. Mhm. Mēs divatā kā gājām, noķērām kaut kur 6 zaņikus. Bija vēl. Jā, vienu tādu smuku pavilku, bet nosprinājās. Nesapratu, ka tā bija copa. Domāju, ka zāle. Tā zāle sāk ardīties, bet nebija piecirst. Tā zāle. Asar no rīta copēja, pēc tam kaut kā sliktāk. Domāju, ka līdz vakaram vēl varēšu salasīt, bet nesalasīju. Tā kopumā... Principā droši vien šeit kaut kur gar Daugavas malē dzīvojies. Tieši tā torņa. Pārgāja pārtaka? Kā man ir telefonā rakstīts, ka es šodien 8 km. Nā, restīju. Un pārinieks arī gāja. Jā. Neko neties. Šis arī gāja. Jā, tā kā viss kārtība. Un atvacis drops droši vien? Nē, vairākumā atvacis. Okay. Kā tev liekas, ko varētu uzlabot varbūt noteikumos vai, es nezinu... Ar tramvaju un sabiedrisko transportu. Ar sabiedrisko ko braukt, jā? Tāpēc, ka var aizbraukt. Ja, piemēram, uz Kengaragu, jā, vēl kaut kur uz centru, jā. Tāpēc kā ar kājām, nu labi, 12 km, jā. Aiziet ļoti daudz laika, ja tomēr pilsētā tas viss notiek, tad var, tad ja kāds, piemēram, uz Juglu vai grib aizbraukt, jā, piemēram, tas tāpat pilsētas teritorijā. Nu, restīvi palielināt to teritoriju, jā, principā, jā. Piecos, lai viņš būtu atpakaļ finišā. Trešo godpilno vietu ieņem Igors Filipovs. Street fishingā otro vietu ieņem Kaspars Litānieks. Un absolūtais uzvarētājs street fishingā ir Juris Bārtulis.
Apsveicu jūs pirmo vietu. Paldies. Pirmo gadu jaunā disciplīnā. Paldies. Kā bija? Pirmais čempions. Baigi patikās. Baigi spraigi gāja. Viss dienu tur seko rezultātiem, nervozē un tur baigi līdzīgi viss gāja. Tā kā tu domā, kas tev šodien palīdzēja? Vai kādi tie galvenie ārsti? No, protams, man pārinieks palīdzēja. Tas arī kā Igors Filipovs blakus bija un tur visu laiku tā kā lika, nu... Restī jūs viens otru tā kā... Nu, mums tikā presingojām, jā. Un veselīgi konkurence, jā? Jā, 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 veselīgi konkurence, lotā. Arī pozitīva baiga, mēs arī blakus pajokojām, vai ne, un forši gaisotni baiga labāk. Katrā ziņā nākot, kad piedalīsies, ja būs šāda disciplīna? Viennozīmīgi, jā, patīk. Jā. Cerams, ka viņi būs vēl kuplāki, galvenai, ne? Es domāju, kuplāki, jā, un būs šeit ir pirmais gads, tā kā, nu, ir jau ļoti labi, un viss organizēts, un tā kā par lielām visu kajās, par nelielām domstarpībām, bet sīkumu atrasinās. Labi, katrā ziņā, tu esi iegājās Latvijas sporta mašķēšanas vēsturē. Paldies. Kā pirmais čempions trīs višķingā. Paldies. Trešā vieta komandā ir Airbox Fishing Team 2. Otpilno otro vietu ir izcīnījuši Echolots CLV un Sargofish. Sargofish roar! Paldies! Jums tiesas Priedies! Priedies! Savukārt zeltu komandām savāca Fishbone! Jānis Priedis, Edgars Dečmans, ET! Zildrap Godaugā Mārtiņš Balodis un Kristiāns Godīgs. Paldies, Godmanakurs. Čempioni ir Armands Ēglis un Kaspars Holms. Labi. Apsveicu ar uzvaru. Vakardien vienšķīgi pirmā vieta. Paldies. Šodien tikpat laba vieta. Kā bija? Kas tās tev? Kas šodien notika savādā kā vakardien? Nu, 3 stundas nebija zivs sākumā. Sначала все пошло не так. Skaidrs, bet mēs tam tikāt slēdējām atpakaļ. Jā, ir tā, ka ja vakar mēs viņus iznībā, kur mēs braucām, tur bija zivis. Pilnīgi atpūtas režīmā viņus mums ķērās. Šodien katru zivu vajadzēja tā lūkties. Sākums bija ļoti grūti. Padalīsties saviem top areāliem, apmēram, kurā vietā Daugava, Ķīšezers vai braucāt abās vietās? Daugava, Ķīšezers, Puļu, Lielas, visur braucāt. Mēs tieši visur braucāt. Mēs bijām visur. Pār pa 100 km, laikam, nobraucām pabām. Nu, katru dienu pa 100 km. Jā. Daudz, nalikt. Kā bija? Šodien nebija līdeks, laikam, tas skatījos. Vien bija. Jā, bija līdeks, mums bija divas vēl 49,8. Jā. 2 mm par mani. Jā, bet tad es biju 3 zandari. Jā. Jā, un 2 zandari bija tādi paši arī 44,9. Ja vakardien mums ķērās tādi 50 zandari, 50 cm, tad šodien tur bija tādi krapie. Okay. Un jautājums, ko visiem prasa, kā patika formāts? Pēc divām dienām, ko var teikt, labi, slikti? Super. Vajag turpināt? Es domāju, ka adrenalīns bija ļoti liels līdz beigām. Mēs skatījāmies arī tiesnešiem. Mēs skatījāmies otrā vieta, nu, ir noķers vai nenoķers. Beigās, zin, tur spiež braucot jau atpakaļ. Atjaunojām, refrešojām, tā teikt. Es domāju, kad šis formāts ir ļoti dzīvotspējīgs, viņš progresīvs. Viņš piedod vēl papildus dinamiku. Vairāk tā kā sportis tendējās uz lielām zivīm, teiksim, mēs tur 25 cm atstrīdus. Jā, bet tas ir, protams, ka viens un galvenais kārt tāpēc, ka tas ir vairāk. Kā saka, vairāk plānu copas. Nu, tur netvietiek, tev ir dzandari daudz, tu nepietiek, ka tu viņus 10 var noķert. Tev vajag tikai daržs, bet tev vajag arī asars un vajag arī līdaks. Ar to sportistam ir jāmāk noķert visi trīs zivis. Piemēram, dzandars no līdaks atšķirās kardināli. Līdz ar to ir vajadzīga šīs zināšanas, lai noķert visas trīs sugas. Tas ir ļoti ilgāks laiks treniņas. Godīgi sakot, mums nebija liela treniņa. Bet zandarts mums patīk ķert ikdienā, tā kā tas nospēlē. Okay.
metrēšu vairāk. Paldies! Paldies! Paldies.